svētku gājienā par godu Līvānu pilsētas 90. dzimšanas dienai piedalījās vairāki simti cilvēku, gan Līvānu novada pašvaldības un tās iestāžu pārstāvji, gan uzņēmumi un nevalstiskās organizācijas, gan arī pilsētas ciemiņi, viesi no ārvalstu sadraudzības pilsētām. Gājiens no Līvānu novada kultūras centra līdz tradīciju laukumam bija krāšņs un iespaidīgs. Vakara svinīgais pasākums sākās ar valsts himnu. Klātesošos pilsētas jubilejā sveica gan Līvānu novada pašvaldības priekšsēdētājs Andris Vaivots, gan viesi no sadraudzības pilsētām. Sveiki Latvijā! Sveiki Līvānī! Lai dzīvo Igauniju un latviešu draudzībā! Dargie druzjā! Dargie draugi, Igauņu delegācija, Igauņu ļaudis jūtas lieliski jūsu pilsētā. Mēs jūs mīlam, mēs vēlam jums labklājību. Igaunija un Latvija vienmēr viena otrai grūtā brīdī ir palīdzējusi. Piemēram, Igaunijas valsts prezidents, pirmais cilvēks mūsu valstī, savu laulāto draudzeni atrada Latvijā. Tā mēs citam palīdzam. Paldies Latvija, paldies Līvāni, lai stipra mūsu draudzība. Tāpat iedzīvotājus uzrunāja līvānietis, saimes deputāts Jānis Klaušs. Redzat, šis grandiozais gājiens, es domāju, viņš pārsteidza mūsu pašus. Liela daļa, es domāju, nebija gatavi redzēt, ka mēs esam tik vareni, ka mūsu ir tik daudz, ka mēs esam tik atraktīvi, inovatīvi, un mēs kopā varam izveikt ļoti, ļoti daudz. Un visi gājiena dalībnieki, un kas visi ir šeit, pagodināsim sevi paši ar aplausiem. Paldies par šo skaisto gājienu, par šo skaisto mirkli. Jau par tradīciju pilsētas svētkos ir kļuvusi Līvānu goda pilsoņa apbalvošana. Šogad par goda pilsoni izraudzīts Līvānu Romas svētā Miķeļa Erceņģeļa katoļu draudzes priesteris Juris Zerāns, kura kandidatūru bija ieteikuši 108 novada iedzīvotāji un kurš iemantojas ļoti daudzu cilvēku cieņu. Un es gribētu pateikt, ka šis jau nav tikai Līvānu līmeņa notikums. Tas ir Latvijas Romas katoļu baznīcas notikums, kas baznīcas vēsturē tiks ierakstīts ar zelta burtiem, jo ne jau katrā vietā un katru gadu priesteris kļūst par goda pilsoni. Bet Juris to godam ir nopelnījis, un tāpēc, Juri, tas nav godaraksts, tie ir 500 eiro vēl klāt pie visa. Juris Zerāns vienmēr ir aicinājis cilvēkus meklēt patvērumu ticībā, un arī savā uzrunā viņš uzsvēra, cik daudz var dot paļaušanās uz Dievu. Es ticu, ka piedzīvojot personīgu tikšanos ar kungu, Dievu, mēs tiksim stiprināti. Tikai žēlsirdības cilvēki var nest mieru ģimenē, sabiedrībā, mūsu novadā un visā valstī. Tikai žēlsirdības cilvēki var drosmīgi stāties pretī mūsdienu izaicinājumiem, aizstāvēt vājāko un nest cerību cilvēkiem, kas ir slimi un nabadzīgi. Tikai žēlsirdības cilvēki var būt atvērti pārmaiņu realitātei un padarīt jūtīgas sirdis. Tāpēc vēlos jūs aicināt pie Jēzus, lai cilvēki, kuri slāps pēc mīlestības, un tādi mēs visi esam, atrastu to tīru avotu, kas ir pats Dievs. Juris Zerāns apbalvojumu saņēma par neatlaidību un ieguldīto darbu Līvānu katoļu baznīcas atjaunošanā, par garīgās izaugsmes veicināšanu sabiedrībā, par izglītojošo darbu garīgajā jomā ar bērniem un ģimenēm, par pozitīva piemēra rādīšanu jaunajai paaudzei, kā arī par iemantoto cilvēku atsaucību un cieņu, kas izpaudās arī sveikšanas brīdī. Pēc svinīgās daļas klātesošos priecēja svētku koncerts, kurā uzstājās grupa Carnival Youth, Intars Busulis, dziedošie aktieri no Nacionālā teātra Ainārs Ančevskis un Marija Bērziņa, soundpoets solists Jānis Aišpurs, kā arī dziedātāja Ieva Kerēvica. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.